Ventspilī 94,5. Latvijas dzelzceļa darbiniekiem ir jauka tradīcija – kopā ar ģimenēm doties nelielos izbraukumos ar velosipēdiem. Pulcēšanās vieta ir nemainīga – pie veikala Maksima Pārventā. Apģērbs – ērts, piemērots aktīvajai atpūtai. Aizvadītajās brīvdienās kolektīvs otro reizi organizēja velobraucienu pa pagājušā gadā izmēģinātu maršrutu – uz Liepeni. Šodien mēs savācamies visi Ventspils mezglas dzelzceļnieki. Organizētājs mums ir LDZ Cargo, kas organizē šo pasākumu. Un galvenais pasākuma iemesls ir veselīgs dzīvesveids, un lai visi dzelzceļnieki kopā, kā saka, atpūstos. Tur mēs taisīsim sporta spēles bērniem, tad būs pieaugušajiem. Nu, aktīvi atpūtīsimies, un brauksim atpakaļ. 7. jūlijas ir diena, kad tika izveidots valsts akciju sabiedrības Latvijas dzelzceļa meitas uzņēmums SIA LDZ Cargo. Lai apvienotu lietderīgo ar patīkamo, gan svētkus nosvinētu, gan uzturētu visu Ventspils dzelzceļa mezgla darbinieku sportisko garu, tika nolemts organizēt nelielu izbraukumu ar velosipēdiem uz Liepeni. Tajā, tāpat kā iepriekš, piedalījās arī darbinieku ģimenes. Kāds noskaņojums šodien? Labs, saulīts, spīd, silts beidzot. Šodien kopā ar ģimeni? Jā, ar ģimeni. Jā? Kur tu šodien brauksies? Uz Pārventi. Tu jau esi Pārventā. Tētis nepastāstīja, kur brauksies? Uz Liepeni mēs brauksies. Liepeni. Jā, un kas tur? Kas tur notiks? Tusiņš. Tusiņš. Aizsākās tas jau 2013. Gadā, pagājušu gadu, bija mūsu tāds organizēts velobrauciens uz Liepeni. Protams, tas prasa spēkus, mobilizēšanos, bet pēc tam tas gandarījums par paveikto, un kad tu redzi, ka cilvēki atpūšas, tas dod to tādu enerģiju. Ļoti jauk tas pasākums izvērsās, es uzskatu, un pateicoties laikam pagājušajā gada tādai reklāmai, arī šogad cilvēki prasīja, nu kad tad būs, nu kad tad būs? Un tāpēc jau nu, kā pienākums, tas jau ir kā tradīcija, ja, ka mums ir kaut kas jāorganizē. Velobraucienā uz Liepeni, kas ir aptuveni 15 km attālumā no starta vietas Pārventā, piedalījās dažādu Ventspils dzelzceļa mezgla struktūru pārstāvji un viņu ģimenes, kopā aptuveni 50 cilvēku.